Atbildīgākais mācību gada laiks pienācis 9. un 12. klašu skolēniem, kuriem jākārto eksāmeni pamata un vidējās izglītības iegūšanai. Šogad sertifikāta saņemšanai zināšanu līmenim jābūt vismaz 10% apmērā. Turpina Madara Līcīte. 9. klašu beidzējiem valsts pārbaudes darbi būs matemātikā, latviešu valodā un svešu valodā, un šie darbi tiks vērtēti centralizēti. Tas nozīmē, skolēni eksāmeni kārtos skolā, bet rezultātus vērtēs valsts komisija. Mēs ļoti ceram, ka šī centralizētā vērtēšana ļaus mums iegūt savstarpēji salīdzināmus datus par 9. klašu izglītojamo sniegumu un vienlaikus samazinās nepieciešamību rīkot iestāju pārbaudījumus izglītības iestādēs, tādējādi arī samazinot kopējo slodzi uz izglītības iestādēm. Gan 9. gan 12. klašu skolēniem noteikts minimālais slieksnis eksāmenu nokārtošanai, un tas ir 10%, lai saņemtu sertifikātu. 9. klasniekiem šāda kārtība noteiktu pirmo reizi. 12. klašu beidzējiem šobrīd ir pēdējais laiks, lai izvēlētos kādos priekšmetos eksāmenus kārtot. Izspēlēt, ja, kuru eksāmenu viņš teiksim, labāk varētu nokārtot. Īpaši tas attiecās uz optimālo un augstāka līmeņa eksāmeniem, kā latviešu valoda, svešu valoda, matemātika. Jo augstskolas uzņems pamatā ņem šos trīs eksāmenus vērā, bet ar viņiem ir koeficients. Proti, ir, ja es kārtu augstākā līmeņa eksāmenu, tad koeficients 1, ja es kārtu optimālā līmeņa eksāmenu, tad koeficients 0,75 ir. Un var, noteikti var gadīties, ka es kārtot optimālā līmeņa eksāmenu iegūs labāku rezultātu nekā kārtot augstākā līmeņa eksāmenu. Augstākā līmeņa eksāmeni tiešsaistē plānot geogrāfijā, programmēšanā, kultūrā un mākslā. Eksāmeni norisināsies tiešsaistē un jau šomēnes gaidāmi izmēģinājumi tajos. Kāpēc tie šie eksāmeni, šajās eksāmenes noteikti ir nepieciešams dators? Vidējās izglītības eksāmenam optimālajā līmenī pietiekušies 18 000 skolēnu. Vispieprasītākie esot latviešu valodas un matemātikas eksāmeni. Pieaudz eksāmenu kārtotāju skaits STEM mācību priekšmetos. Šī brīža tendence liecinot, ka tuvākajos gados būs pozitīvas izmaiņas priekšmetos, kas saistīti ar dabas zinātņu jomu. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.